Tikai viens no piemēriem, kur tieši digitālā bibliotēka var būt ļoti noderīga, ir meklējot tautas tērpa nēsāšanas tradīcijas. Par šo tēmu izveidot atsevišķa 117 vienību kolekciju no Latvijas muzejiem, bibliotēkām un privātajiem arhīviem. Tomēr nevar teikt, ka šī būs tā viena vienīgā vietne, kurā atrast visas Latvijas vēstures liecības. Piemēram, meklējot video liecības par barikādēm, te jau nevienu no video nevar apskatīt. Aizsargāti ar autortiesībām. Latvijas Nacionālajā bibliotēkā cer, ka kādu dienu vēstures liecības būs brīvi pieejamas uzreiz turpat internetā. Vismaz pagaidām tad šeit var atrast, ka jā, tāds konkrēts video ir un norādīts, kur to meklēt apskatē. Tas ir mūsu sapnis ar vien strādāt ar šo autortiesību pārvaldību un licencēšanu, lai tas būtu arvien plašāk pieejams, bet tie autortiesības ir spēkā Latvijā un tās tiek arī šeit respektētas un ievērotas. 5 gadus tika digitalizēti priekšmeti, grāmatas un dokumenti. Vietnē tagad atrodami 3,8 miljoni dažādu digitālo vienību. Digitālajai bibliotēkai nav abonēšanas maksas, ja ir internets, ir pieeja. Lietotājs ir centrā, lai nav jāskrēt par ļoti daudz dažādām vietnēm, bet ar vienu meklējumu vienā vietnē mēs uzzinām par to, kas viss ir, un ja nepieciešams, mēs vēlamies vai specifiskāku izpēti vai pieejamību, tad mēs aizējam uz interesējošo vietu. Digitalizēšana un vietnes izveide gan nebija lēta. Kopējās izmaksas sasniegušas 12 miljonus eiro. Lielāko izmaksu daļa sedza no Eiropas fondu līdzekļiem. Diskusijās jau tagad tiek spriest, kā šo rīku izmantot nākotnē. Viena no idejām ļauj tik vienam publicēt. Arī tas zinātniskais līmenis kaut ko ņems no tā līmeņa, ko visa sabiedrība rāda, jo tam ir arī kaut kas vērtīgs un būs otrādi. To tikai nedrīkstētu sajaukt, ja mēs nevaram aizstāst to zinātnisko līmeni ar visu sabiedrīgas radīto to produktu. Cik mēs visi esam eksperti, vai to kāds pārbaudīs, vai mēs pieņemam, ka tur var būt jebkas, tomēr pastāv arī Wikipēdija, kura vēl aizvien pastāv un kurā kaut kādā veidā tās ekspertīzes vai tā sadarbība ir atrunāta. Nacionālajā bibliotēkā nešaubās, ka digitālā bibliotēka būs populāra. Covid laikā tika pierādīts, ka interese par muzeju digitalizēto saturu ir liela un tā nav zudus arī tagad. Interese bijusi augsta gan reģionos, gan skolās, gan diasporas kopienās. Dāvids Frenefalds, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.